Esiet sveicināti SEB Bankas veidotajā 2020. gada ekonomikas prognožu apskatā. Globālās ekonomikas izaugsme 2020. Gadā būs lēnākā pēdējās 10 gadus laikā, kas attiecīgi ietekmē arī Latvijas ekonomikas perspektīvas, kādēļ mēs sagaidām, ka šajā laika periodā Latvijas IKP pieaugs par 2%. Šo nosacījumu ietekmē eksporta izaugsme būs lēna. Sagaidāms, ka arī palēnināsies investīcija aktivitāti uzņēmē kļūs piesardzīgāki, kā arī samazināsies Eiropas Savienības fondu ieplūdu. Tajā pašā laikā patēriņš būs galvenais izaugsmes dzinējs, jo iedzīvotāji ienākumi turpinās pieaugt un tie turpinās tērēt. Globālo risku līmenis pat labam ir mazinājies, kas samazinājas arī recesijas iespējamību. Tādēļ pastāv iespēja, ka Latvijas ekonomika nākamgad pieaug nedaudz straujākā, pat labam prognozētie 2%. Tajā pašā laikā ir pieauguši izaicinājumi, kas saistās ar pieaugošo cīņu pret naudas atmazgāšanu, kā arī korupciju. Tajā pašā laikā jāpatur prātā, ka pasākumi, kas vērsti pret naudas atmazgāšanu un korupciju, var pazeminēt ekonomisku aktivitāti noteiktos sektoros. 2019. Gadā inflācija būs 2,8% apmērā un sagaidāms, ka tā palēnināsies līdz 2,1% 2020. Gadā. To pamatā noteiks lēnāku izaugsmi gan globālajā, gan Latvijas ekonomikā. Tādējādi ārējā ietekme uz cenām būs vāja, savukārt lielākais spiediens saglabāsies no iekšzemes, kur pamatā noteiks joprojām straujais algu kāpums. Nākamgad būtisks cenu pieaugums sagaidāms degvielai, kā arī sabiedriskajam transportam. Tāpat dārgāki kļūs atsevišķi pasta pakalpojumi, kā arī alkohols. Jāreitinās, ka ļoti daudz uzņēmēji turpinās pārlikt augošās izmaksas uz patērētāju pleciem. Savukārt nākamgad lētāka kļūs maksa par gāzi un elektrību. Lai arī kopumā ekonomiskā izaugsme palēninās, darba samaksas pieaugums 3. ceturksnī pat pātrinājās līdz 8,3% un sasniedza 1091 eiro. Tomēr sagaidāms, ka 2020. Gadā algu kāpums palēninās līdz aptuveni 7%. Spiediens palielināt darba samaksas būs jūtams gan no privātā, gan publiskā sektora puses. Savukārt, skatoties no nozarēm, ir grūti izcelt kādu, kurā neturpināsies darba samaksas kāpums. Neskatoties uz to, ka ekonomika palēnināsies, darba tirgus turpinās būt sasprints, jo darbinieki joprojām trūks. 19. Gada 3. ceturksnī bezdarba līmenis nokritās līdz 6%, kas ir tuvu vēsturiski zemākajiem līmeņiem. Visticamāk, ka bezdarbs turpinās samazināties arī nākamgad un sagaidām, ka gada vidējais bezdarba līmenis sasniegs 5,9%. Tomēr visticamāk, ka tas būs arī viss, un 2021. Gadā bezdarba līmenis atsāks pieaugt. Galvenā ietekme varētu būt tieši no būvniecības sektora, kas sāks atzist un attiecīgi atbrīvoties no zemāk kvalificētajiem darbiniekiem. Tādēļ kopumā vērtējot, lai arī ekonomiskā izaugsme nākamgad būs lēnāk, iedzīvotāju labklājība turpinās pieaugt. Tašā reizē viss. Paldies, ka sekojāt aktuālākajiem ekonomikas notikumiem 2019. Gadā. Un tiekamies jau nākamgad.